Labvakar, bērns. Vai tu labi pazīsti mežu? Mežu, kas tik skaists un smaržīgs pavasara plaukumā, tik ēnains un noslēpumains vasaras dienvidū, tik devīgs un krāsains rudens pusē un dziļa klusa miera pārpilns baltajā ziemā. Mežs, tā ir mežmātes lielā ģimene. Pa laika galam ar vien tā ir bijis, ka šajā lielajā ģimenē valda vislabākā saskaņa. Tikai to vienu vienīgo reizi bija tā. Ne no šā, ne no tā, bērs un priede sāka dižoties. Bērs teica, es esmu labāks, es esmu skaistāks, es vajadzīgāks. Priede atkal pretī. Nē, nē, es esmu pārāka. Pienāca ziema un visi koki iemiga dziļā miegā. Bet dižošanās kāre nepameta priedi ar sapņos. Viņa redzēja kailus kokus visapkārt. Tikai viņai vienīgajai bija zaļš, brīnumains skaists mētelis mugrā. Priedi pamodās, paskatījās pa labi, pa kreisi. Jā, taisnība, koki kaili kā jau ziemā. Paskatījās uz saviem pleciem. Bet kur tad zaļais mētelis? Arī viņa bija kaila. Tā tad tikai sapnis, skaists sapnis. Priedēji aiz bēdām vairs miegs nenāca. Stāvēja viena meža vidū, nomodā un garlaikojās. Grūti tā dzīvot bezdarbībā. Un priede sāka domāt, ko varētu padarīt. Izlēma pašūšu sev tērpu. Jaunu, zaļu, skaistu. Citi koki pamodīsies, būs pārsteigti par man daiļumu. Darbs nebija viegls. Ziemas salā zaru pirksti brīžam kļuva pavisam nejūtīgi. Platas lapas darināt nejaudāja. Iznāca tikai tādas garas, smailas adatiņas. Un tomēr skaistas, sulīga zaļuma pilnas. Miegaina saule, pabīdījusi sānis pūkaino mākoņu segu, paskatījās lejup, kas tur tik naski strādā. Ieraudzīja priedi un priekā uzsmaidīja, iesaucās. Ai, priedīt skaistulīt manu, dāvinu tev šo tērpu uz laiku laikiem. Ziema vai vasara tevi ar vien rotās skuju zaļums. Priede aiz laimas iedziedājās. Viņa smaigās šalkas pamodināja māsiņu Egli. Ieraudzījusi priedi, Egle iztrūkās. Vai esmu aizgulējusies? Vai jau pavasaris? Nē, jau, māsiņ, nē, vēl ziema. Bet tas ir mans jaunais tērps, ar saules vēlējumu mūžam zaļš. Cik tu esi skaista? Priedi paskatījās uz māsas kailajiem pleciem un iežēlojās. Māsiņ, mans tērps jau ir gatavs. Pašūsim arī tev. Un viņas abas sāk šūt zaļu mētelīti Eglei. Ļoti steidzās, lai pabeigtu, ja kam saule aiziet gulēt, jo Eglīte arī gribēja palūgt savam tērpam mūžīgo zaļumu. Lielajā steigā skuiņas iznāca krietni īsāks nekā priedei. Tomēr tērps bija biezs un silts, un saule smaidīdama atvēlēja tam mūžīgo zaļumu. Sarunu un darba troksnis atmodināja ar mazo sīkulīti kadiķīti, kas snaudu pie priedes kājām. Vai, māsiņas, kā esmu nosalis, drebinājās kadiķītis. Priede aiz kauna notvīka. Ir nu gan labiņa. Pati greznojas pašai silti, bet brālītis sīkulītis stāv gluži prikiņš. Es tulīt. Viņa maigi čukstēja un tādā steigā šūva brālītim kažociņu, ka adats vien zibēja. Tiesa, skuiņas nu bija pavisam īsas, toties gula cita pie citas. Saule noglāstīja ar kadiķīšu ērkuļai no muguriņu. Priede bija laimīga. Meš pamostas, aiz pārsteiguma noelšas vien. Visvairāk satraucies bērs. Dzen sulas pa zariem ar tādu spēku, ka āda pušas sprāksta. Atek skudriņa, nodzeras, noslauka lūpas un saka, tencinu. Tu esi visdižākais koks visā mežā, tavā sulā dzīvības spēks. Bērzamais laimes pumpuri piebriest.
atskrien teteris, apsēsta zarā, un tik šķin un šķin, projām laižoties saka, tu esi visgaršīgākais koks. Bērns nu kļūst lepns, sāk smieties par priedi. Ha! Kas gan ir tavs zaļais tērps? Rota vien, nevienam no tā nav nekāda labuma. Priedi sadrūma, asaras ritēja pa stumbru kā dzintara pērlītes. Par laimi garām nāca Alnis, apvaicājās. Kas tev noticis, mīļā? Ak, es esmu nekam nederīgs koks, un man zaļais skaistais tērps kalpojas tikai manam priekam. To nu gan tu sarnāji aplam, Alnis sarāja. Ja nebūtu tevis, kas zina, kā es būtu ziemu pārlaidis? Manos kaulos tavs kuju spēks. Un ja kāds netic, lai pats pagaršo tavas maigās jaukās skuiņas, tie ir tīri vitamīni. Priede izlējās diža un mierīga, bet nu atkal sasparojās bērs. Pajautāsim vēl kādam. Gadījās, ka mežā ienāca cilvēks. Bērs tūlīt jautā. Kurš koks ir labāks, es vai priede? Šobrīd man vajadzīgs bērs. Man vajadzīga šūpuļa līksts manam dēlam. Bērs aiz laimes iešalcās tik glāsaini, it kā tūkstoši balsīs dziedāt vismaigāko aiju dziesmiņu. Es esmu pārāks, gavelēja bērs. Cilvēks apvaldīja viņu prieku un teica. Citu gadu, kad atnākšu mežā, man būs vajadzīga priede. Es cirtīšu jaunu māju. Un kas gan vēl var būt labāks par slaidiem smaržīgiem priežu baļķiem? Tie ir stipri un labi glabā siltumu. Bez tam priede, tāpat kā tu, bērs, spēja ārstēt un stiprināt gan cilvēkus, gan dzīvniekus. Pēc dažiem gadiem mežā atnāks mans dēls. Viņš teiks, ka vislabākais ir kārklus, jo no kārkla iznāk visskanīgākā stabule. Bet vectētiņš apskatīsies pēc lazdas, jo no lazdas darināts spieķītis ir viegls un ērts. Tālūk, mani mīļie, katrs koks ir labs un vajadzīgs, katram sava vieta. Koki stāvēja, klausījās un klusēja. Viņi domāja, bet kad bija izdomājuši lielo domu un visu sapratuši, apmierināti iešalcās. Viņu daudzbalsīgā dziesma pauda spēku un saskaņu. Un tā tas ir vēl šodien, kad būsi mežā, paklausies, bet tagad čuči ar labu nakti.